Re, viss ēters ir te! Grupa Rīgas modes oktobra vidū izdeva ilgi gaidīto otro albumu ar nosaukumu Patiesie nodomi. Jā, un grupa šo albumu sauc par savu pieaugšanas albumu. Kāpēc tā par to mēs vairāk jautāsim Kalvim Burmanim no Rīgas modē, protams? Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt pie mums. Prieks satikties šeit rīt panorāmā. Kādu laiku neesam tikušies no aizvadīta vasara, nu jo tūlīt arī varētu teikt, ka rudens cauri. Tāds kārtīgs skrējiens kārtām radošajām darbībām šajā laikā. Nē, nu mums vislielākais notikums bija tas, ka mēs tiešām izdevām savu albumu, kas bija ilgus gadus tapis, nu, 5 gadi kopš iepriekšējā ieraksta. Jā, mēs to saucam par savu pieaugšanas albumu, tāpēc, ka 5 gadi ir pietiekami ilgs laiks un cilvēki mainās. Mēs visi kļūstam pieaugušāki un es domāju, ka šis briedums izpaužās arī mūzikā. Kādas atziņas ir? Pieaugšana atnesusi. Pieaugšana, es neteikšu, ka pieaugšana nāk ar to, ka tev ir atbildes uz visiem dzīves jautājumiem. Tas ir vairāk tāds tā kā process, kurā mēs jūtam, ka mēs kā cilvēki izmainamies. Un šajā albumā mēs likām akcentu vairāk uz tādām pārbaudītām vertībām, respektīvi uz tādu mūs daudz iedusmo, piemēram, 80. Gadu popmūzikas klasika, jo tas ir līdzīgi kā modē. Mākslā ir arī tādas lietas, kuras vienmēr būs aktuālas. Un mēs vienkārši, tiksim, tā, uz tādām klasiskām vertībām gājām šajā albumā. Jā, tik tālu par iedvesmu savotiem mūzikā, albumā 13 kompozīcijas, bet minējāt tad 5 gadu periods, jā, tātad, bet tomēr tas albums tā, nu, grūti nāca vai jā, jau tomēr 5 gadi galu galā. Vai vienkārši ļoti tā ar juvelieru precizitāti. Tā izanalizē. Parasti mūzikā ir tas termins grūtais otrais albums, jo lai izdotu savu pirmo albumu, tev ir viss dzīve pirms tam, lai to sarakstītu. Savukārt otrajā albumā ir nu, daži gadi, kurā tev ir nu, jātaisno uz sevi tās liktās cerības. Mēs gribējām tiešām, lai tas otrais albums būtu izdevies, tāpēc mēs nedaudz ilgāku laiku paņēmām rezervē. Un es domāju, ka tas bija tā vērts. Albumā ir kāda dziesma ļoti īpašu nosaukumu Lovembris. Tā kā novembris, bet Lovembris. Tāda vārdu spēles. Jā. Jā, tā īstenībā bija dziesma, ko es arī pēc brītiņa nospēlēšu. Visā šajā pandēmijas gadā, nu jau pusotrā gadā, dzīvojot un strādājot pa mājām, tā bija dziesma, kuras vienkārši ik pa laikam paņēmas, ģitāras pastrinkšināja, un viņas tā kaut kā radās. Un mums bija sajūta, ka pašā albumā ir vajadzīgs tāds tā kā pēcvārds. Varbūt šī dziesma nav tik ļoti raksturīga tādam 80. Gadu mūzikas skanējumam, uz ko mēs atsaucamies, tas tāds intīms brīdis vairāk es un ģitāra. Un novembris, man kaut kā likās simpātiski šī vārdu spēle, un man šķiet, ka šobrīd ir ļoti labs laiks, kad šo dziesmu izpildīt. Nu, jā, ir novembris, ir īstais laiks, un es domāju, šo pēcvārdu mēs ļoti labprāt dzirdēt arī šobrīd mūsu sarunas noslēgumā. Lūdzu. Ok. Tagad legāli novilkt masku. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Mēs ar tevi neesam pazīstami, bet mēs vienmēr sveicināmies, un tajās vietās, kas mūs saistā, tumsa vienmēr šķiet tik gaiša. Thank you.
tas roku un tagad mēs sarunājamies te. Es iešu mājās, kad mana sirds teiks nē. Vai arī daži dzērieni jautrībai, daži dzērieni kautrībai, daži dzērieni jaunībai. Uzsauc man taksi, uzsauc man cerības, ārā ir lietas un sniegs, tas laikam ir novembris. Uzsauc man taksi, uzsauc man cerības, ārā ir lietas un sniegs, tas laikam ir novembris. Nu, redz, kā mēs esam iepazinušies ar dziesmu Lovembris un arī nedaudz ar jauno albumu. Paldies, Kalvis Bormans no Rīgas modēm šorīt pie mums.